Zvejnieks un viņa sieva lasa Līga Puriņa. Vienreiz dzīvoja viens nabaga zvejnieks ar ļoti negantu sievu. Viņiem bija tikai maza būdiņa. Reiz zvejnieks aizgāja zvejot un izzvejoja zelta zivi, bet zivs lūdzās, lai viņu palaižot un viņa darīšot visu, ko vien vēlaties, lai tik uzsaucot – zelta zivtiņa palīdzi man! Vīrs pārgājis mājās bez nevienas zivs. Sieva gribējusi viņu no mājām izdzīt, bet viņš sācis stāstīt savus piedzīvojumus. Sieva atcirtusi. Tad tūliņ ej uz jūrmalu un saki, ka es gribu būt par saimnieci. Viņš arī nogājis uz jūrmalu un saucis – zelta zivtiņa, palīdzi man! Tūliņ izpeldējusi malā tā pati zivtiņa un jautājusi – ko vēlies? Mana negantā sieva grib tikt par saimnieci. To tu dabūsi, ej tik mājās! Vīriņš jau pa gabalu redzējis, ka ir lielas saimnieku mājas un ka kalponis kopi lopus un saimniece viņam dod darbu. Vēl viņš nebija iegājis iekšā, kad jau saimniece bija pretī un sacīja – taisies, ka tiec uz jūru un gādā, ka es varu valdīt pār pili. Vecītis apdomājās, gāja uz jūrmā un sauca – zelta zivtiņa, palīdzi man! Izpeldēja tā pati zivtiņa un vaicāja – ko vēlies, vīriņ? Mana negantā sieva grib tikt par pils valdnieci. Ej tik mājās, sacīs zivtiņa, to tu arī dabūsi. Vīriņš jau no tālienes redzēja greznu pili, tur sulaiņi skraidīja no vienas vietas uz otru, un viņa sieva mirdzēja vienā zeltā. Vīriņš nebija vēl iegājis iekšā, ka pils valdnieces skrien pretī un saka, gādākais valdu pār pilsētu. Vīriņš negribēja vairs iet, jo bija gluži nokusis, bet viņa sieva lika sulaiņiem viņu pērt. Vīriņš aizvilkās uz jūrmalu, kur bija sacēlusies vētra, un sauca – zelta zivtiņa, palīdzi man! Bet zivtiņa neiznāca. Tad viņš sauca vēlreiz, un zivtiņa iznāca un prasīja – ko vēlies? Mana negantā sieva grib valdīt pār pilsētu. Zivtiņa sacīja – ej mājās, to tu dabūsi! Vīriņš pārgāja mājās, un viņa sieva sēdēja jau uz troņa un valdīja pār pilsētu. Bet sieva vēl nebija mierā un sacīja – gādākais valdu par zemi un debesi. Vīriņš gan negribēja iet, bet sieva viņu piespieda. Nogājis pie jūras, viņš sauca tos pašus vārdus, bet zivtiņa nenāca, jo uz jūras bija stipra vētra. Viņš sauca vēlreiz. Tikpat vēl nenāca. Trešo reizi zivtiņa tomēr iznāca un prasīja, ko vēlies, vīriņ? Negantā sieva grib valdīt par debesi un zemi. Zivtiņa atbildēja, jūs ļaudis esat par daudz mankārīgi, tāpēc, lai notiek viss tāpat, kā bija agrāk. To teikusi zivtiņa pazuda. Vīrs gāja mājās, un viņa sieva atkal sēdēja vecās mazās būdiņas priekšā.